izglītības programma Es un māksla pastāv jau 15 gadus. Šīs aktivitātes vienmēr ir sakņojušās tādā mākslinieka persona klātbūtnē. Daudz ko nosaka telpa un vide, kurā ir iespējas iemācīties varbūt kaut ko citu. Katrai šie uzdevumi, kas tiek doti, viņi ir unikāli. Un tā nav skola, kurā ir noteikta tāda programma. Šajā programmā piedalās arī paši bērni un paši mākslinieki. Es personīgi varu justies brīva, ja, darbojoties. Un arī tie bērni, viņi jūtās ļoti brīvi. Mērķis nav kādu iemācīt klasiski zīmēt. Spējas un prasmes, viņas jau parādās, viņas attīstās procesā. Svarīgi ir tā uzmanība un tā, to, ka visu laiku ieraugu kaut ko jaunu. Mūsdienās tas ļoti liels presīgs, ja, ka visu laiku tev saka, nu, tu nedrīkst to, tu nedrīkst tā, jābūt ir tā, šito nedrīkst, jāuzvedās tā, uz grīdas nesēd. Mums ir jebkurš darbs labs, ja, un procesā viņš tiek ļoti neuzkrītoši virzīts. Mēs visi mēģinām sadarboties un arī atbildēt faktiski uz visiem arī nērtiem jautājumiem muzejā un arī visu paskaidrot. Nu, tas nozīmē arī darbs ar sevi, paskaidrot sev pašām no sākuma. Man patīk visi cilvēki, ko es satieku. Tas ir tāda tā kā drusciņa terapija, jo tu aizmirsti pa to, cik ir pulkstens. Ja kāds cits var, kāpēc man nepamēģināt? Un tā es saku. Es jūtu sev attīstību, skatos uz krāsām, kā viss mainās. Viss parāda mums, kur mums ir kļūdas, kur mums nav kļūdas, uz ko mums jāpievērš ir uzmanība. Šeit cilvēki zīmē. Mēs ļoti labi pavadam laiku. Skolā ir daudz grūtāk zīmēt, tāpēc, ka ir tikai 40 minūtes, bet šeit mēs zīmējam pat vairāk kā 2 stundas. Domā, zīmē, ja tev nepatīk, tad izdzēs un pārzīmē. Man patīk iet zīmēšana tādēļ, jo vienmēr ir jautri un mēs zīmējam dažādas interesantas lietas. Man patīk ļoti skolotāji, vienmēr ir tādi interesanti uzdevumi. Man vairāk patīk šeit zīmēt tādēļ, jo te ir tev vairāk laika, lai izdomātu to, ko tu zīmēsi. Tev nesaka, ka tev ir jāuzīmē tieši uz A4 papīru vai uz A3. Bez vecuma ierobežojuma. Mēs te esam citreiz 10, 15, citreiz 20, 30, 40 cilvēki. Nodarbojamies ar klasiku un ar moderno mākslu, tieksim, viņu apspiežot visos līmeņos. Mēs tos uzdevums izskatām un notiek koriģēšana, notiek apspriešana un labākai darbi tiek regulāri stādīti. Ja, divās, trijās zālēs mēs strādājam, ja paralēli katram ir pēc viņa, teiksim, pieredzes spējām dot tie uzdevumi. Ja. Burtiski no maza bērniņa, ja, līdz jau lielam cilvēkam ar kādu pieredzi un izskat profesionāls šos darbus. Ja. Šodien mums bija uzdevums uzzīmēt, ko tu labi esi izdarījis, ko kādu aizstāvējis. Šīs uzdevums arī bija ļoti grūts. Es līdz izdomāju pagāja ilgs laiks. Es pirmoreiz sāku iet, viņi man nedaudz piepalīdzēja, un tad mēs arī ārā zīmējam vasarā. Mēs arī neejam tikai šajā muzejā, mēs arī ejam tur biežāk. Šī programma ir ļoti, ļoti radoša. Bērniem attīstas vizuālā domāšana, krāsu izjūta, arī tehniku viņi iemācas. Un galvenais, ka viņi jūtas ļoti brīvi, šis te veids, ka viņi var zīmēt, atrodoties uz grīdas, ka viņiem nekas netiek uzspiests. Siltos mēnešos ir būts, ka mēs izejam ārā. Mums ir mazs plenērs, skaisti varam paglazinot, pazīmēt. Un arī pasniedzējs, viņu attieksme pret bērniem ir tik ārkārtīgi jauka, mīļa. Un tai pašā laikā viņas ir arī pietiekoši stingras un neuzkrītošā veidā bērniem pamāca. Galvenais ir tas, ka tiešām tiek skolotām mūsu dvēseli.